Re, viss ēters ir te! Viena no lielākajām vēlēšanu intrigām bija Latvijas-Krievu balsu sadalījums. Rezultāts nesis pārsteigumu. Partija Saskaņa, kas 10 gadus bija lielākā frakcija Saeimā, tagad parlamentā visticamāk nav iekļuvusi. Savukārt 10 vietas parlamentā ieguvusi jaunā partija Stabilitātei. Saskaņas pārstāvi zaudējumu skaidro ar dažādiem iemesliem, to skaitā Krievijas sāktā kara pret Ukrainu nosodīšanu, ko konkurenti Stabilitātei vairījušies darīt. Plašāk stāsta Māris Klūga. Reitingi pirms vēlēšanām prognozēja Saskaņā ievērojumu atbalsta kritumu, taču ne to, ka partija vispār nepārvarēs 5% barjeru. Viens no Saskaņas līderiem Eiropas parlamenta deputāts Nils Ušakovs uzskata, tā ir cena par to, ka Saskaņa izvēlējās nosodīt Krievijas karu pret Ukrainu. Liela daļa no Saskaņas krieviski runājušiem vēlētājiem, es domāju, joprojām ir šoka no tā, kas notiek Ukraina, tāpēc, ka daudziem cilvēkiem to pargremot, saprast, tas nav viegli, tas nav vienkārši. Un līdz ar to daļa no mūsu vēlētājiem palika iepriekšējais reizes un paliek joprojām mājas. Daļa no mūsu vēlētājiem visdrīzāk aizgāja nobalsot par tiem politiskiem spēkiem, kam ir citādāk attieksme vainu pret zinātni, vainu pret ģeopolitiku. Parlamenta jaunpienācējas partijas Stabilitātei līderis Aleksejs Rosļikovs agrāk bija Saskaņas deputāts Rīgas domē. 2019. Gadā par partijas disciplīnas neievērošanu viņu izslēdza. Stabilitātei Rosļikovs izveidoja pagājušā gada sākumā. Viņš ir aktīvs sociālajos tīklos, pārsvarā uzrunājot Latvijas krievus. Rosļikovs asi iestājas pret Covid ierobežojumiem, nabadzību, kā arī konsekventi izvairījies nosodīt Krievijas iebrukumu Ukrainā. Mūsu konkurenti sauc par populistiem, bet tas nav slikti. Vārds. Populists ir cilvēks politikas, kurš iet no vēlmēm, no tautas vēlmēm, no reālām vajadzībām. Ja? Līdz ar to es arī domāju, ka tas arī bijis tas panākumu galvenais, teiksim, tāvots. Tajā pašā laikā Rosļikovs atsakās piekrist apgalvojumam, ka par viņa partiju nobalsojuši cilvēki, kas iepriekš balsojuši par Saskaņu, jo šo elektorātu bijuši vairāki pretendenti. Mums ir bijusi Julija Stepanenko ar suverenu varu, jā, tas pats Aldis Gobzums, kas arī it kā mēdī tos, teiksim, tā, cilvēkus, kuri vairs neatbalsta Saskaņu. Ja? Līdz ar to šeit objektīvi šādu lietu izvērtēt, nu, faktiski nav iespējams. Ja? Es domāju, ka sliktais rezultāts tiem, kas ir palikuši aiz 5%, ja, vai tagad tur svārstās, ja, tieši arī saistīts ar to, ka viņi jau ļoti sen pie varas, viņi jau ļoti sen politika, un tas rezultāts ir bijis absolūti gaidīts. Stabilitātei bijusi populārākā partija Latgalē, kur agrāk pārliecinoši vinnēja Saskaņa. Pirms 4 gadiem gan Rēzeknē, gan Daugavpilī par Saskaņu nobalsoja aptuveni puse vēlētāju. Vienkārši pārņemuši Saskaņas elektorātu, un jā, izdarījuši to diezgan kvalitatīvi, un tā, ka teikt, ar pareizu pieju, un sistemiski. Ja. Nu, priekš manis, pieņemsim, tie rezultāti ir mudinājums strādāt labāk un varbūt arī ieklausīties vēlētājus labāk. Savukārt Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš, kurš jau pirms pāris gadiem apsvērs aiziešanu no Saskaņas, rezultāts komentē atturīgāk. Nepieciešams izdarīt secinājumus, ir jāturpina strādāt un kad liekas, ka viss brūk, patiesībā iespējams, ka viss nonāk savās vietās. Visticamāk Stabilitātei strādās opozīcijā. Rosļikovs arī apsver neierasties uz valsts prezidenta izsludināto tikšanos ar visiem Saeimā ievēlētajiem spēkiem, jo ir pārliecināts, ka viņam premjera amatu neusticēs. Rosļikovs sola, ja partija netiks koalīcijā, tā būšot krietni stingrāka opozīcija nekā bijusi Saskaņa. Māris Klūga, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.